Nākamā vingrinājuma būs trīs komandas. Uz komandu ič. Paleciens augšā, rokas augšā. Uz komandu nī. Pietupiens. Uz komandu san. 360 grādi. Paleciens. Vaiskrējens 360 grādi. Sagatavoties. Ič! San! Ni! Ič! San! San! Ič! Ič! Ni! Nākamo vingrinājumu mēs saucām par Bruce Lee. Uzdevums ir norēģēt uz sitienu ar nūju vai līdzīgu priekšmetu mikstumu.